Jau vairākus gadus Ventspils bibliotēkas pirmajā stāvā atrodas video lupa, kuru var izmantot cilvēki ar redzes problēmām. Galvenās bibliotēkas akmeņielā 2. pirmajā stāvā ir uzstādīta šāda te video lupa, ar kuras palīdzību ir iespējams teiksim, cilvēkam, kuram ir grūtības salasīt smalkos burtiņus avīzītē vai kādā citā drukātā tekstā, ir iespējas to visu palielināt un apskatīties uz ekrānu, kā tas izskatās, un izlasīt teiksim, tekstu, kas viņam ir svarīgi, lielākos, nu, lai tie burti būtu lielākā izmērā. Burtu lielumu iespējams pielāgot katra cilvēka redzes īpatnībām. Funkciju regulēšana lupai ir ļoti vienkārša. Un apakšā to avīzīti pakustinot, var salasīt šo te tekstu. Tad ir iespēja, teiksim, cilvēkiem varbūt ir dažādas tās redzes problēmas, ir iespējas pamainīt to formātu, teiksim, varbūt, ka viņam ir ērtāk lasīt, ja tas pats teksts būs nevis tā kā uz baltas lapas, bet uz melnu fonu ar zaļiem burtiem. Ja? Šeit viņš tā maina ar ziliem burtiem, ja? Uz dzeltenu fonu ar ziliem burtiem. Dažādas tās iespējas pielāgot teiksim, cilvēkam, kādas viņam ir tās redzes problēmas. Šeit var lasīt ne tikai laikrakstus un citu periodiku. Piemēram, ierīci izmanto filatēlisti, kā arī tā piemērota citiem mērķiem. Piemēram, viņš ir paņēmis Ventspils turisma karti, un Ventspils kartē ir kaut ko grūti saskatīt, kurā vietā notiek kāds pasākums. Redzat, ja? Šeit un ir iespējams pielāgot to gaišumu vai gaišāk vai tumšākā, nu, kuram ir ērtāk. Nu, un viņš var Ventspils karti apskatīties, kurā vietā ir izvietots, teiksim, šajā gadījumā mūsu govis. Ja, piemēram, cilvēks nodarbojās ar numizmātiku, ja, tad, piemēram, paliekot apakšā šobrīd jauno monētiņu ar ezīti, ja, arī ir iespējams viņu pavilkt lielāku un apskatīt viņu smalki. Ja. Lasīt ar šīs ierītes palīdzību var jebkuru tekstu, bet var arī rakstīt. Balts papīrītes, ja ir apakšā, ja, tad es varu kaut ko uzrakstīt. Bet es skatos uz šī ekrānu, kurā tad šitas viss tiek palielināts. Šis aparātiņš ir ļoti viegls lietošanā, tāds tīri vienkāršs un intuitīvi visas tās lietas ir saprotamas. Un vienmēr te būs kāds un bibliotēkas darbiniekiem, kurš būs gatavs palīdzēt un arī pastāstīt. Un ir jāizdara tikai viena lieta, ir jāatnāk uz Ventspils galveno bibliotēku uz Akmeņiela 2. Un viss notiks. Ventspils galvenajā bibliotēkā šogad jaunumi arī periodiskās literatūras piedāvājumā. Arī Ventspils galvenā bibliotēka piedāvā ņemt žurnālus uz mājām. Iepriekš šāds pakalpojums bija pieejams Pārvents bibliotekā un Gāliņciem bibliotekā, un arī šogad esam šādu pakalpojumu ieviesuši mūsu lasītājiem. Vairāk nekā 10 dažādas žurnālus, kurus var atrast pēc īpašajām oranžajām uzlīmēm, nu var lasīt arī mājās. Cilvēki ir jau pamanījuši un izmanto, bet es domāju, ka liela daļa tomēr vēl nezin par šo pakalpojumu. Tie, kas nāk un maina grāmatas, ļoti iespējams, kad vēl nav informāti par to. Tāpēc mēs ļoti aicinām izmantot šo pakalpojumu, jo periodiski izdevumi ir pietiekoši dārgi, un šeit šis ir bezmaksas pakalpojums. Protams, ir tas, ja jūs vēlaties uz mājām ņemt, tad jums ir jānokārto šī vienotā lasītāja karta. Uz vietas, ja jūs vēlaties lasīt, tad, protams, šī karta nav vajadzīga. Mēs jūs piereģistrējam vienkārši datu bāzē kā lasītāji, un visus šos pakalpojumus jūs varat saņemt uz vietas. Žurnāli izvēlēt aptaujājot bibliotēkas lasītājus un ņemot vērā viņu vēlmes un ieteikumus. Ievā šeit ir ilustrētā zinātne, 36,6 šeit, un ilustrētā vēsture. Tātad dažne dažādām gaumēm. Katra mēneša priekšpēdējā ceturtdienā Ventspils galvenajā bibliotēkā no 17. notiek jauno grāmatu apskats. Bibliotekārs ir sagatavojis tātad jauno grāmatu apskatīs, sanotācijas un šeit tiek izlikts. Un pēc šī apskata tātad arī uzreiz cilvēks var tikt pie jaunākajiem izdevumiem. Nu, kas nevar atnākt uz šiem jauno grāmatu apskatiem, tad tie var iestāties rindā uz jaunajiem izdevumiem un elektroniski to var izdarīt un liek reizi. Es gribu atgādināt, kad ir iespējas tad saņemt šos te autorizācijas rīkus paroli un lietotāju vārdu. Un ar to jūs varat ekonomējot savu laiku šajā dzīves steigā, jūs varat pasūtīt, rezervēt, jūs varat līdz 5 reizēm pagarināt savus izdevumus. Nāciet, jautājiet reģistrācijas punktā, jums šīs paroles iedos vai arī jebkurā Ventspils bibliotekas struktūra vienībā. Ieviesti vēl vairāk jauni pakalpojumi, daļa no tiem gan par maksu. Viens no jauniem pakalpojumiem tātad ir dokumenta iesiešana. Varam gan ar spirāli iesiet, gan šeit ir termo iesiešana un vēl ir arī pakalpojums laminēšana.
Un ko es ļoti aicinu, ja vēl kāds no lasītājiem nav pamanījis, vai tie, kas vēl nav mūsu lasītājiem, vēlas par tādiem kļūt, mums ir tāds ļoti jauks jaunums, kad mēs mūsu savus audiovizuālos materiālus izdodam mājās bez maksas. Līdz šim mums bija maksas pakalpojums tas, un tagad tas ir bezmaksas pakalpojums, un mums ir ļoti plašs krājums audiovizuālo materiālu, un ļoti dažādām gaumēm, gan bērniem, gan pieaugušajiem, dažādās valodās, ir dokumentālās filmas, ļoti liela izvēle. Nāciet lūdzu un izmantojiet šo krājumu. Bibliotēkā pieejamos audiovizuālos materiālus var izmantot ne tikai izklaidēji. Ir iespējas mācīties valodu, izmantojot mūzikas lasītavā esošās filmas, jo mums ir filmas pieejamas franču valodā, itāļu valodā, šeit arī mācās itāļu valodas pulciņš. Septembrī atsāks bibliotēkā darboties angļu valodas pulciņš, ļoti daudz, protams, filmas ir angļu valodā, un vēl ko gribēju arī pareklamēt, ļoti laba sērija ir vasara, ir ceļojuma laiks, un šeit mums ir brīnišķīgi tātad diski, filmas ar mūziku, Prāga, skatāmies skaistus skatus, kur varam ceļot un klausāmies tātad čehu komponistu mūziku, šeit ir Parīze un šeit ir Madride. Te atrodams plašs Latvijas televīzijas dokumentālo filmu klāsts. Filmu saraksts ir elektroniskajā katalogā, bet izveidots arī katalogs papīra formātā. Te tāpat var pieteikties rindā, iestāties uz izdevumu, ja tas ir šobrīd paņēmts filmas, jo jaunākās jau, protams, viss ceļo no lasītāja pie lasītāja. Un izdodam mēs uz divām nedēļām. Diskus. Ļoti laba sadarbība ir ar mūzikas vidusskolu. Tagad mēs arī komplektējam jaunu sēriju džez mūzikas mīļotājiem. Nāciet, klausieties, pie kam mēs arī ļoti uzklausām mūsu lietotāju vēlmes. Un ja jūs kaut ko īpaši gribat, mēs varam pierakstīt to, ko jūs vēlaties, un meklēt un pasūtīt to. Tas ir jāņem vērā, mēs vienmēr uzklausām mūsu lietotāju intereses un cenšamies atrast tas pēc vajadzības. Šeit pieejama visdažādāko veidu mūzika – klasiskā, meditatīvā, koru mūzika. Cilvēkiem ar kustību traucējumiem, kam grūti nokļūt līdz bibliotekai, ir iespēja bibliotekāru sagaidīt pie sevis mājās. Mēs mainām tātad grāmatas divas reizes mēnesī. Es piedāvāju arī šiem lasītājiem, kuriem nav iespējas atnākt veselības dēļ uz biblioteku, vai paziņot šo uz biblioteku caur radiem, draugiem, kaimiņiem, vai pazvanīt uz biblioteku. Un mēs tātad labprāt apkalposim vēl cilvēks, kuri nevar atnākt uz biblioteku. Mēs labprāt bez grāmatām, kas šobrīd notiek mājā, mēs varam arī šo te mūziku piedāvāt, filmas piedāvāt lasītājiem uz mājām. Lasītājiem atliek vien piezvanīt un izklāstīt savas vēlmes un vajadzības. Ventspils galvenās bibliotēkas piedāvājums, protams, ir daudz plašāks.